Saeimas. Tur pulcējās simtiem svilpjošu pedagogu. Viņi nākamajam gadam pieprasa lielāku algu paaugstinājumu nekā valdība pašlaik apsolījusi. Skolotājos ieklausījās arī Jānis Zvērs. Bet 9:00 no rīta un pie Saeimas ir pulcējušies jau vairākas 100 skolotāji no visas Latvijas. Kā var dzirdēt, atmosfēra ir ļoti nokaitēta un skolotāji noskaņot karēvīgi. Šāds troksnis pie Saeimas nama nebija dzirdēts jau sen. Svilpes, zvaniņi, pat tauri. Skolotāju trokšņu arsenāls bija patiešām plašs. Garām ejošie Saeimas deputāti lielajā troksnī nejūtās omulīgi. Skolotāji pieprasa zemākās mēneša darba algas likmes paaugstināšanu no 280 līdz 310 latiem, kā arī nodrošināt likumos noteikto valsts finansējumu zinātnei un augstākajai izglītībai. Kas iztikt ar minimālu algu? Tas ir normāli, jūsuprāt? Minimāla alga knapi sanāk, ja vienā darba vietā. Jā. Ko tas skolotāji dara, kur viņi vēl citur var strādāt? Skrien pa 2-3 skolām, kam ir iespēja. Un līdz ar to kvalitāte cieš. Ir cerība, ka politiķi ieklausīsies šajā pasākumā? Mēģināsim atmodināt. Jāatmodina politiķi. Jo mēs neprasām naudu, mēs prasām cienīgu samaksu par savu cienīgu darbu. Skolotāji tiek tomēr turēti tādā, es teiktu, stresa stāvoklī. Un no viņiem ļoti daudz ko prasa, bet tā atdeve nav tik liela. Par valsts novērtošo attieksmi sašutuši arī zinātnieki. Vēstures institūts vispār ir sabrukuma robežas. Mums nefinansē projektus. Daudzi zinātnieki saņem vai no 80 latus, vai vispār neko nesaņem. Mēs būsim arāju tauta atkal. Tāda, diemžēl, ir šī politika. Izglītības ministrs pūļu priekšā izskatījās pamatīgi samulsis. Es baidos, kā palielināt atalgojumu līdz 310 latiem. Esošais budžeta situācija nav realistis. Es domāju, ka esmu izdarījis diezgan daudz. Varbūt toreiz. Tas rezultāts nav izcils, bet tas, manuprāt, ir labs progress. Wow. Vēl skumjākā aina pavērās, kad ministrs devās aprunāties ar skolotājiem. Vecākais dēls man neaizbrauc rudenī ekskursijā, jo es to nevaru samaksāt. Man tiešām ļoti sāpīgi. Tie skolotāji bērni. Mūsu bērni pārvērtīsies par ielu bērniem. Mēs nevaram strādāt vēl vienu likumu. Jums jāizstāv mūsu intereses, jo Vērot piketi bija atnācis arī valsts prezidents Andris Bērziņš. Skolotāji vienmēr ir skolotāji. Tāpēc es te tieši redzot Krāslavu, es gribu pieiet pie viņiem pajautāt, jo man nākamā nedēļas beigās jābūt Krāslavā, jā. Ko viņi šeit saka, kādu viņi to vēstījumu atbraukuši, jo viens ir, teiksim, tā alga, bet viņi jau arī redz to pārējo labi, ko te vajag darīt, lai būtu labāk kopumā. Svilpšana vienkārši, lai pievērstu uzmanību. Arī jūs iet templī, ir austrumu kultūrās, jūs piedauziet zvanu, jā. Dievs saklausa mūs. Tātad šis svilpiens nozīmē parlamentārieši saklausiet mūs. Ap 10 piketētāji pamazām izklīd. Kamēr daļa pedagoga lika plakātus malā un posās ceļam uz mājām, aktīvākie skolotāju pārstāvi gatavojās sarunām ar politiķiem Saeimā. Jānis Zvērs, Juris Midars, TV3 ziņas. Jā, un šī saruna Saeimā veidojās kā gara un